Re, viss ēters ir te! Bet pavasarim tuvojoties tiek novērots arī ērču aktivitātes pieaugums. Viena no izplatītākajām un bīstamākajām neiroinfekcijām bērniem un pieaugušajiem ir ērču encefalīts. Visaugstākā saslimstība ar to ir konstatēta Kurzemē un valsts šajās endemiskajās teritorijās paredzējusi bezmaksas vakcināciju bērniem. Lai arī ir februāra vidus, ērces jau ir modušās. Kustības tām ir lēnas, bet galvenais ir uzrāpties uz kādu no stiebriņiem, lai tad ar nadziņiem varētu noķert kādu garām ejošu dzīvnieku vai cilvēku un tikt pie maltītes. Ik gadu slimību profilakses un kontrolas centrs nosaka endēmiskās teritorijas, kur pēdējo 5 gadu laikā pēc epidemioloģiskās uzraudzības datiem ir visaugstākā saslimstība ar ērču encefalītu. Tā ir Kurzeme, konkrēti Kuldīgas Ventspils Talsu un Dienvidu Kurzemes novadi. Visaugstākais rādītājs ir Kuldīgas novadā. Vidējais gadījums skaits ir 86,6 uz 100,000 iedzīvotājiem. Ja mēs ņemam vidējo saslimstības rādītāju 5 gadu laikā, tad šajās teritorijās ir 62 gadījumi uz 100,000 iedzīvotājiem, kas ir 7,3 reizes lielāks nekā visā Latvijas teritorijā. Kāpēc ērcēm iepatikusies tieši Kurzeme? Entomologs Valdemārs Spuņģis stāsta, ka 3 gadus no 2018. Gada pētījis, kāda ir ērču izplatība Latvijā. Tas parādīs, ka ierasto ganību un suņu ērču skaits visos reģionos būtiski neatšķiras, bet Kurzeme ir viesmīlīga ar savu silto klimatu un pēdējo 20 gadu laikā pakāpeniski no vidus Eiropas Kurzemi kā labu vietu dzīvošanai iecienījušas ornamentētās pļavērces. Ja mēs novelkam to paladziņu 100 metrus, tad Ziemupē mums bija apmēram 250-260 ērču. Tas nozīmē, ka vietām šo ērču koncentrācija ir ārkārtīgi augsta. Ērcēm svarīgi, lai būtu kaut kas aizaudzis, lai būtu daudz meža dzīvnieku, kuri izbaro tās ērces un iznēsā viņas pa visiem biotopiem. Un iespējams, ka Kurzemē šī situācija ērcēm ir labvēlīgāka kā citur Latvijā. Un tāpēc varbūt arī viņiem labāks iespējas pārnest ērču encefalītu, varbūt ar Laima slimību. Ja piemēram pret tādām ērču pārnēsātām slimībām kā Laima slimība un ērlihioze vakcīnu nav, tad pret centrālās nervu sistēmas slimību ērču encefalītu ir. Endemiskajās teritorijās deklarētajiem bērniem no 1 līdz 18 gadu vecumam vakcīna ir bez maksas. Bet visā Latvijā tā bez maksas ir bez vecāku gādības palikušiem bērniem. Mūsu uzrunātie ģimenes ārsti atzīst, ka interese par vakcinēšanos pret ērču encefalītu ir īpaši pavasarī. Vairāk nāk pieaugušie, bet arī daudz, daudz labāk pret ērču encefalītu bērniņus vakcinē, varbūt kā pret citām saslimšanām. Vidēji gadā pret ērču encefalītu vakcinējas 55 līdz 58 tūkstoši iedzīvotāji. Pērn valsts apmaksātu vakcīnu saņēmuši aptuveni 8 tūkstoši bērnu. Ieva Benefeldelands, Peršvits, Skrundas televīzija.